Sestdien Jelgavā viesojās Latvijas čempioni Mogoel SPA, un galvenā intrigā spēlē ar Zemgale Lubu bija tas, ka Rīdzinieki ir nomainījuši galveno treneri. Šobrīd trenera amatu ieņema Ģirds Antkipāns, bijušais Dinamo Rīgas spēlētājs, galvenais treneris un arī galvenais menedžeris. Ir virkne izmaiņu notika arī Rīdzinieku sastāvā. Lielākais iespējams ir tas, kad to pameta Jelgavnieks Renārs Krastenbergs, kurš devies spēlēt uz Austriju. Savukārt Zemgale papildināja savas rindas ar aizsargu Robertu Kaļķi un uzbrucēju Robertu Petroviču. Sastāvā atgriezās divi Jelgavas ledusporta skolas audzēkņi, uzbrucējs Ričards Briņets un aizsargs Renārs Džerots Alksnis. Diemžēl no Jelgavas aizbrauca uzbrucējs Raivis Kristiāns Ansons, kurš devies uz Pitsburgas Penguins pārnu klubu spēlēt Amerikas hokeja līgā. Vismaz pagaidām tā izskanē tā informācija, bet pagaidām sākuma sastāvā es viņu nebija redzējis. Abas komandas uzsāka spēli diezgan piesardzīgi, bet ātri un precīzi. Kam bija ripa, tas uzbruka, mēģināja mest uz vārtiem, bet aizsargi spēlēja savās vietās, un līdz ar to pirmajā trešdaļā gūti vārti nebija. Otrās trešdaļas sākumā Mogoel SPA uzbrucējiem Elvim Žulubovskim ārkārtīgi paveicās, jo viņš precīzi ieradīja vārtos un atklāja spēles rezultātu. Līdz ar to liekot nedaudz satraukties. Bet jau pēc 3 minūtēm Zemgale Lubu aizsargs Aleksandrs Galkins izlīdzināja spēles rezultātu, bet vēl pēc 3 minūtēm Roberts Jekīmovs izvirzīja Jelgavniekus vadībā rezultāta 2-1. Pēc spēles Mogo spēlētāji atklāja, kad Ģirds Antkipāns lika viņiem trešajā trešdaļā laut spēles gaitu, un viņi centās to arī darīt. Ļoti daudz agresīvi uzbruka bija, daudz ļoti spēka paņēmiena, un līdz ar to arī daudz noraidījumu spēles nevienlīdzīgos sastāvos. Emocijas arī sita augstu vilni, jo ik pa laikam radās kautiņu situācijas, kur neviens viens otram negribēja piekāpties. Tomēr veiksmīgāk šoreiz bija Jelgavnieki. Trešdaļas vidū Patriks Ozols no zilās līnijas raidīja ripu uz Henrija Arča sargātajiem vārtiem. Un kā teica pats Henrija Saņš, ripa trāpīja vienīgā iespējamā šķirbā starp kājsargiem, kur pat saspiežot kājas, viņš nevar viņu aiztaisīt cietni. Liela veiksme, bet Jelgavnieki vadībā rezultātu 3-1. Tālāk turpinājās dūru kaujas, bet vienā no brīžiem Jelgavnieku jaunā maiņa pacīnījās par ripu pie pretinieka vārtiem, kas ļāva aizsargam Robertam Kaļķim savā pirmajā spēlē Zemgale Lubu sastāvā gūt vārtus un panākt rezultātu 4-1. Pēdējās divas minūtes bija pavisam, kā lai to pasaka, līdzīgas izslēgšanas spēlēm, jo Jelgavnieki spēlēja mazākumā. Rīdzinieki nomainīja vārtsargu pēc 8. laukuma spēlētāju. Jā, vienu reizi viņiem izdevās gūt vārtu. Vladimirs Mamonovs ieraidīja ripu, bet jau bija palikusi viena minūte. Līdz spēles beigām viņi turpināja izmantot savu pārsvaru, nomainot vārtsargu pret laukuma spēlētāju, bet Kirillam tam bija vien laukuma centrā izdodās pārtvērt ripu un ieraidīt to tukšo svērdos, pārnākot rezultātu 5-2. Tagad mēs spēlēsim puišiem, lai viņi paši pastāsta par spēli. Kirill, pastāsta nedaudz par spēli. Labi spēle šo, bija interesanti divas vienādas pretinieki, un abas komandas ir
kā Hela pieredzējuši no treneri un nu kā, nu bija laba cīņa. Paveicās, ka iemetam tur golus trešajā periodā. Principā spēle bija tu uz veiksni, ja, kurš pirmais iemetīs. Laikam, ja. Trešajā trešdaļā uzsita emocijas abām komandām. Nu, nu, no vienai komandai nepatika zaudēt. Kā jau es jau atgādāju, Mogu ir treneris ar ambīcijiem arī. Man liekas, jebkuram trenerim, kaut manam tētim arī, nevienam trenerim nepatika zaudēt. Tas ir normāli. Es domāju, nu, tas ir hokejs. Šo spēli varētu uzskatīt kā ļoti tuvu jau play-off kaut kas pilam. Bija, jā, kaut kas bija līdzīgs. Jo, nu jā, jā, tas īpaši beigās. Bija kaut kas līdzīgs play-offam. Priekšā spēle ar HS Rīga. Ko gaidīt? Bišku pamiņi savu rezultātu ir uzlabojis. Nu jā, būs, es pret HS Rīgu ir ļoti grūti spēles. Es jāgatavojos, būs iegūt. Ok, labi, paldies. Rihārds apsveic ar uzvaru, bet spēle nebija no vieglākajām. Nu, nebija gan. Es domāju, neviena spēle pret līderu komandu, kas ir Mogo, Oliņš, Liepāja. Nu, nav neviena spēle viegla. Diezgan pirmajā trešdaļā bija diezgan tāds, nevis atklāts hokejs, bet tāds pozicionāls, bet vēlāk spēle sāk pamainīja savu raksturu, vai aizsargīs šodien nospēlēja gana labi? Nu, pa pirmo periodu runājot, jā, es domāju, vispār īpaši daudz momentu nebija nevienai komandai. Varbūt arī tā trenera maiņa ietekmē, Mogo jauns treners, un mēs nezinājām, ko īsti no viņiem sagaidīt, un tā kā tas pirmais periods bija tāds piesardzīgs. Aizsarga, protams, aizsarga šodien bija līmenī, jā, spēja vārtu priekšā bieži nobuķēt pretinieku spēlētājus, līdz ar ko es varēju brīvi redzēt metienus un nostrādāt uz atlikušajiem brīvām. Atkal trešajā trešdaļā pie taviem vārtiem diezgan liela burzma bija. Tu vispār brīžiem redzēji ripu, ko viņi ir vai ne? Nu, jā, pēdējās divas minūtes bija 4-6. Un, principā, cik es redzēju, tad Mogo tāda taktika bija, ka, principā, trīs cilvēki ir vārtu priekšā. Un tad no zilās līnijas tika taisa uzmetījums. Nu, ir jāstrādā, ka ir grūti, jā, tu ripu neredzi, bet tev ir jājūt. Tu esi vācars, es esmu vācars, man ir jāmēģina atrast tā ripu. Protams, tas ir grūti, bet nu, tāds ir mūsu darbs. Priekšā diezgan blīz grafiks ar spēlēm, it īpaši HS Rīga, būs kaut kāda īpaša gatavošanās? Īpaši gatavošanās, es domāju, nebūs. Ļoti interesanti priekš mums, jo es domāju, mēs sen esam spēlējuši. Back-to-back games, jā. Kad divās dienās divas spēles, tāpēc būs interesanti. Tiešām sen nav spēlēts. Nekad tā nav bijis Latvijas virslīgā, tāpēc mēs tikai ar prieku gaidām. Paldies!